Labdien, labdien, strēlnieki! Nu, tagad skatīsim, ko taro kārtas strēlnieki zīmēja iecerējuši jūlijā. Strēlnieki būs spēkpilni, strēlnieki būs pilnīgi izlēmības pilni ar vēlmi darīt, ietekmēt, strādāt, pieņemties spēkā, nodarboties ar sportu, baudīt dabu, baudīt vasaru, piepildīt visas nišas ar savu spēku, uzsūkt enerģiju ziemai. Daudzi no strēlniekiem iespējams darbosies ar dzīvniekiem, daži labsošiem paņems kādu savu jaunu dzīvnieciņu, citi mēģinās savējos esošos jau dresēt vai čipot vai kā savādāk iepriecināt, vest uz peldi. Nu, tāda ļoti liela darbošanās ar sevi, savu spēku, dzīvniekiem un apkārtējo dabu. Ļoti skaista kārtas, tāda īsta vasaras vidus kārtas, kur jūs varat tiešām piepildīt sevi ar enerģiju. Darbs un kā vislabāk izdarīt to. Darbs tiešām ir ļoti veiksmīgs šajā mēnesī, izdodas panākt un pierādīt un parādīt sev visspožāk profesionālā jomā, tiem, kam ir kādi uzdevumi šajā mēnesī. Tas tika paveikts bez šaubām lieliski un profesionāli, paļaujieties uz sevi, uz savām zināšanām, uz savām spējām, nešaubieties ne mirkli, jums viss izdodas vienkārši lieliski un šī mēneša laikā jums tiešām ir iespēja lepoties ar to, ko jūs esat padarījuši, un es pieļauju, ka arī citi cilvēki pamanīs, ka jūs esat tiešām perfekti savā darbā. Ko vislabāk darbā? Vislabākais jau ir noticis, es gribētu teikt, tātad fortūna, tas nozīmē, ka jūs esat savā vietā, uz sava viļņa, viss ir pareizi, viss ir raiti, jums pietiek vienīgi pacelt roku un viss jau notiek. Manuprāt, ārkārtīgi pozitīvas iznākums visā, kas ir saistīts ar jūsu darbu. Privātā dzīve, strēlnieki. Privātā dzīvē daudz enerģijas, aktivitātes, darbības, iziešanu, svētku, prieku, tāda ballīšu noskaņa, kas arī jūsu attiecības padara tādas interesantākas. Jo viens ir tad, kad mēs ar savu partneru mājās, mājas treniņu tērpos, ieraugam viens otru, bet šis mēnesis ne, viņš ir vairāk par svētkiem, viņš ir par saģērbšanos, par nosauļošanos, par aiziešanu uz koncertu, pabūšanu kādā skaistā āra terasē, un arī tās attiecības uzreiz sāk tā kā atplaukt, un tu ieraugi partneri tādu pilnīgi citu skatienu, un arī šeit ir lauva, jāsaka tā, ka strēlnieki šajā mēnesī būs pilni, pulsēs no enerģijas, vienkārši pulsēs no enerģijas. Tiem, kas meklē šajā mēnesī, ne jau šajā mēnesī, bet kopsumā vēl meklē savu partneri, šis ir lielisks laiks, lai parādītu visu savu spožumu, parādītu savu strēlnieka dabu, parādītu savu dāsnumu, savu atvērtību, savu draudzīgumu, šarmu, un šeit nekādas citus ieteikumus faktiski arī mums nevajag. Un padoms kopsumā. Padoms ir uzņemieties tādu atbildību, kādu jūs varat panest, ja? Un vai vajag tik daudz panest? Jautājums ir tā, spēka jums ir gana, bet vai jums vajag tik daudz darīt, tik daudz uzņemties arī par citiem? Varbūt pietiks šajā mēnesī ar to, ka jūs jūtaties lieliski, fiziski, labi sagatavot un ārkārtīgi profesionāli un pieprasīti. Skaists mēnesis, strēlnieki, lai jums izdodas. Uz tikšanos!